Vakar kanālā RTV turpinās priekšvēlēšanu diskusiju nedēļa. Kārtējā diskusija šovakar. Politiķi savstarpēji jautājumi, skatītāji sagatavotie jautājumi, dažādi temati un par to visu šovakar RTV diskusijā. Atgādināšu, ka aicinām uz diskusiju to politisko spēku pārstāvis, kuri reitingi saskaņā ar jaunākajiem faktuma aptauju datiem pārsniedz 5% barjeru. Bet pirms iepazīstamies ar mūsu šovakar viesiem, vispirms nedaudz statistikas. 14. Saeimas vēlēšanās 1. Oktobrī par Latgales sarakstiem varēs balsot Augšdaugavas, Balvu, Krāslavas, Līvānu, Lūdzas, Preiļu un Rēzeknes novadā, Daugavpils valsts pilsētā un Rēzeknes valsts pilsētā kopumā 205 iecirkņos. Jaunajā Saeimā no Latgales vēlēšana apgabala tiks ievēlēti 13 deputāti un uz šīm vietām pretendē 264 kandidāti no 19 sarakstiem. Ievēlamo deputātu skaits divreiz mazāks nekā Vidzemē. Iepriekšējās vēlēšanās latgalieši bijuši viskūtrākie, aktivitāte tikai nedaudz vairāk kā 43% no balsstiesīgajiem. Jūs noteikti varat labāk. 1. Oktobrī Saeimas vēlēšanas un tagad iepazīsimies ar šīs dienas diskusijas dalībniekiem. Un uzreiz arī pirmais jautājums, kamēr skatītāji ekrānos redzat īsu vizītkarti, tikmēr sākam ar pirmo jautājumu. Un jaunā vienotība, pirmais numurs Latgalē, Rihards Kozlovskis. Labvakar. Labvakar. Jūsu programmā ir rakstīts veidot pasažieriem ērtu un modernu sabiedriskā transporta sistēmu. Mums autobusi šur tur jau vairs nekursē. Kā to sistēmu veidosiet? Nu, tas ir tas mērķis, kas ir jāizdara. Reāli tas tad ir jānodrošina, lai autobusi funkcionētu. Nevis kā tas ir pašlaik, diemžēl mēs redzam virknēji novados, kur faktiski netiek izpildīti tie noteikumi, netiek pārrūdāti pasažieri. Skaidrs, ka ir jānodrošina to, lai šī būtu tomēr atbilstoši ērti, ņemot arī administratīvo teritoriālo reformu un virkni citi jautājumi. Tad viens no, manuprāt, ļoti būtiskiem nosacījumiem tieši, lai sabiedriskais transports nodrošinātu tos pakalpojumus, kas ir nepieciešami. Bet sistēma, nu tie nav tikai autobusi? Nu, ne tikai autobusi, protams, mums ir arī dzelzceļa satiksme. Un tad nu, tas mērķis ir tomēr panākt to, lai nebūtu tāda situācija, kāda ir pašlaik. Paldies. Nacionālā apvienība Edmunds Teirumnieks. Labvakar. Labvakar. Par jūsu programmu. Paaugstināsim kultūras darbinieku sociālo labklājību, turpinot darbu pie radošās personas statusa definēšanas un nodokļu sistēmas pilnveides. Ir skaidrs, kāds tad būs regulējums mūziķiem, māksliniekiem, citiem radošajiem darbiniekiem nodokļos? Šobrīd patiešo ir grūti teikt, bet tas, kas ir līdz šim jau padarīts pēdējos divos gados, puntulim esot arī kultūras ministra amatā, mēs esam divu gadu laikā tomēr spējuši celt atalgojumu kultūras darbā iesaistītajām personām. Tas ir tas, kas jau ir izdarīts līdz šim, bet tas jūs ir, bet solāt par tas nākotni, turpinās, ka paaugstināsim labklājību. Jā, tieši tā, tas tiks turpināts iestrādāts. Protams, tas jautājums ir arī krietni sarežģītāks. Tas nav tikai viena, ja būsim koalīcijā mūsu partnera ziņā, bet tas ir visas koalīcijas. Bet kā līdz šim mēs būsim stingri savos uzstādījumos, tā lai šī labklājība tiktu paaugstināta. Un, ja mēs raugāmies arī no šī kopējā spektra, tad skaidrs, ka ir tas jāpadarā krietni plašāks, līdz šim ir bijuši dažādi. Bet tad zem šī solījuma pagaidām nekādu skaitļu un skaidrības vēl nav? Tas ir diskusiju procesā, bet tas ir uzstādījums, uz ko mēs iesim. Paldies. Apvienotais saraksts, Juris Viļums. Labvakar. Sveicināti, vasari. Ir jāveicina visas sabiedrības izglītotība, dodot iespēju izaugsmei arī no centriem attālākos reģionos dzīvojošiem talantiem. Tas nozīmē ko? Tad taisa attālākajos reģionos tā kā visiem to iespēju izaugsmei vai tos talantus atlasīsim un tad viņiem dosim šo iespēju? Nu, pirmkārt, mēs esam par to, lai tiešām izglītība un viszemākajos līmeņos būtu pieejama iespējami tuvu cilvēkiem, iespējami tuvu bērniem, bet talantiem, protams, ir jāpalīdz un viņiem ir jātīstās, un lai kvalitāte, pasaules līmeņa kvalitāte ir iespējami, nu, teiksim, visā Latvijā un līdz ar to katrā Latgales nostūrī, jo bērns jau nav vainīgs no tā, nu, viņš nav vainīgs, ka viņa vecāki ir izvēlējušies dzīvot Latgalē un, kā saka, studēt tur ekonomiku, attīstīt sevu ģimeni un, kā saka, pozitīvi skatīt uz nākotni. Slēgto skolu atkal?
kā uzslēgto skolu. Atvērsiet kādu no tām skolām? Es domāju, ka, protams, grūti būs atvērt slēgtās skolas, tāpēc jau vairāk ir jārūpējis par to, lai neviena skola vairs netiktu slēgta, jo atvērt viņas ir daudz grūtāk, to parādīja Somijas piemērs. Bet mēs varam noteikti skatīties dažādas veidus, kā nodrošināt skolēnam kvalitīvu skolotāju, vai nu skolotāju atvedot pie viņa klāt, vai nu arī maksimāli izmantojot mūsdienu tehnoloģijas. Paldies. Turpinām ar Zaļo un Zemnieku savienību. Kaspars Melnis. Labvakar. Labs vakars. Izvērtēsim un pārskatīsim administratīvi teritoriālo reformu. Atkal. Jā, diemžēl jāatdzīst, tā reforma tika veikta ļoti sasteigta. Tie sākotnēji uzstādījumi, kas bija likti, beigās jau nav saprotami, kāds ir tā tika veikta reforma. Un noteikti pārvērtēsim un izvērtējot tiešām to ekonomisko pamatojumu, kas ir ļoti svarīgi tieši to cilvēku un pašu iedzīvotāju un attieksmi pret to reformu kā tādu, vai viņu apmierināt vai ne ar esošo sistēmu. Jo tagad arī var ļoti labi redzēt tieši to rezultātu, kur tas labi strādā un kur tas varbūt netik labi strādā. Un līdz ar to tagad ir tiešām labākais variants pārskatīt un iespējams arī kaut ko vai grozījums. Jā, bet tad... Ir kāds konkrēts novads, kurā būs pārmaiņas? Nē, nu nav nekāda konkrēta novada. Vēl joprojām mēs ļoti labi zinām, kas ir ar Varakļāniem, ka tas būs jautājums, ko būs jādiskutē, un tas būs jārunā, un tur noteikti jāmācās no kļūdām, ir vairāk jādiskutē ar pašiem iedzīvotājiem, un tiem ir jāskaidro gan kādi ir plusiņus pievieno pie viena vai pie otra blakus esošiem novadiem, un tas ir pamatā, jābūt tam dialogam cilvēkiem, jābūt saprotam, kāpēc tas tā notiek. Saskaņa, Jānis Krišāns. Labvakar. Labvakar. Latvijai jāatgriežas pie valsts regulējuma principiem strateģiski svarīgām tautsaimniecības nozarēm. Ko tieši jūs taisāties regulēt? Tas ir valsts atbalsts. Tas ir valsts atbalsts, bez kura mēs laikam vairāk nevaram iztikt, jo mēs zinām, ka Latgalē katru gadu samazinās iedzīvotāji pa 2%. Un šodien, ja mēs gribam atvērt kaut kādas dabūt investīcijas ražošanu, tur vienkārši nav kas strādā. Ja, bet kā to valsts regulēs? Ir jāatbalsta to, ko mēs arī runājam. Ir jāsakārto ceļi, ir jāsakārto daudz aizbrauc. Tas nav regulējums. Tas ir valsts atbalsts. Ir jākārto tā, lai tie cilvēki no tām nomalēm var aizbraukt. Un tad viņi tur paliks, tur viņi apstrādās. Bet viņiem ir jādod kaut kāda iespēja. Jā, bet jūs solāt tieši regulēt. Pie valsts regulējuma principiem strateģiski svarīgām tautsaimniecības nozarēm. Kā jūs tās regulēsiet? Ar valsts atbalstu. Mēs regulēsim, tās ir zemnieku saimniecības, tās ir arī investīcijas. Ja mēs gribam tur dabūt investīcijas, tad tur jāsakārto tā infrastruktūra. Paldies. Bez valsts atbalsta mēs vienkārši tur netiksim galā. Laila Rasima, progresīvie. Labvakar, vasali. Pēc Ziemeļvalstu parauga īstenosim visaptverošu institucionālo reformu. Vēl viena reforma. Paskaidrojiet, kas ar to domāts, kādas institūcijas iestādes, ko jūs taisāties reformēt. Es varbūt neesmu tas cilvēks, kurš šo var vislabāk izskaidrot. Un gribētu atzīmēt to, ka mēs saprotam, ka nauda Latvijā netiek izmantota efektīvi un daudz, kur mēs varam šo naudu iekonomēt un pārdalīt un izmantot daudz efektīvāk. Un, jā, es atvainojos, bet tiešām nebūšu tas, kurš cilvēks, kas šo visu efektīvāk var izskaidrot. Mums ir komandā tiešām gan eksperti piesaistīti, gan vairākas darba grupas, vairāk kā 10 darba grupas ir strādājuši pie šīs programmas. Un, man nav ne mazāko šaubu, ka viņi spēs šo punktu arī realizēt dzīvē. Mēs esam gatavi par to cīnīties. Reforma būs kaut kur citur, bet ne Latgalē. Nē, noteikti Latgalē arī. Es ļoti atvainos, tiešām nevaru izskaidrot jums visos sīkumos, kas ar to domāts, bet te, es domāju, ir vairāk tas, ka mums ir tās institūcijas, viņas nestrādā efektīvi, viņas nesadarbojas savā starpā pietiekami lielā līmenī, un te tieši tas arī ir jāveicina, ka viņas sadarbojas un spēj panākt tās pārmaiņas starp institucionāli. Paldies. Juris Pūce, attīstībai par. Labvakar. Labvakar. Mūsu reformu plāns izglītībai ir valsts vidusskolas ikvienā novadā, skolotā izcilība un skola 2030. Ko nozīmē šīs valsts vidusskolas ikvienā novadā? Pārņemsiet no pašvaldībām, veidosiet jaunas, kas tas būs?
Mēs esam daudz gadu garumā mēģinājuši Latvijā risināt jautājumu ar skolotāju pietiekamību, atalgojumu, ar labu kvalitāti izglītībai visā Latvijā. Un mēs esam izvēlējušies dažādas ceļus, bet galvenokārt paļāvušies uz to, ka pašvaldības pašas atrisinās skolu tīklu, pašas pieņems lēmumu, kurā skolā ko mācīs. Un tā rezultāts ir tāds, ka, diemžēl, mēs galā neesam tikuši. Mums ir kaimiņu valsts, tās nosaukums ir Igaunija. Igaunija pirms 15 gadiem starptautiskos salīdzināmos pētījumos bija turpat, kur ir Latvija šobrīd. 15 gadu laikā viņi ir kļuvusi par stiprāko valsti izglītības rezultātos pasaulē. Un to viņi izdarīja tieši ejot mērtiecīgā ceļā, dibinot valsts vidusskolas pamatā, protams, uz esošo pašvaldību skolu pamatu. Dibinot jaunas vai tās Jā, kā jaunas institūcijas uz esošo pašvaldību skolu bāzes, apvienojot resursus, koncentrējot resursus, ieguldot tur naudu, un pēc tam pakāpeniski šīs valsts vidusskolas atdodot pašvaldībām. Tas tika izdarīts 15 gadu laikā, tādā veidā valsts pārņēma atbildību par to, kā tad izskatīsies skolu tīkls, kāda ir skolotāja profesija. Vienkārši sakot, ka kādu laiku valsts maksās šiem skolotājiem algas? Valsts arī šobrīd maksā visiem skolotājiem algu meditācijas formā. Tas tikai būs veids, kā valsts arī tieši vadīs vidusskolu tīklu. Nevis visu skolu tīklu, ne sākumu skolu tīklu, ne pamatskolu tīklu, bet tieši vidusskolu 10-12 klasi. Paldies! Latvijas-Krievijas Savienība, Juris Aleksejevs. Labvakar! Vakar! Jūsu programmā rakstīts, ka Latvijas-Krievijas Savienība panāks ierobežojumu atcelšanu attiecībā uz krievvalodīgo televīzijas kanāliem. Tad jūs uzskatāt, ka šie Krievijas propagandas kanāli ir jāatjauno iespēju tos redzēt Latvijā? Tas nav par propagandas kanāliem, bet gan, piemēram, filmas kaut kādas vai multfilmas priekš bērniem, kuri nezin, piemēram, latviešu valodu. Un kā jūs viņus atlasīsiet? Kā jūs būsiet pārliecināts par to, kurā kanālā ir un kurā nav propaganda un kurā ir tikai filmas? Ir daži Krievu kanāli. Kā arī mēs vēlamies izveidot Latvijas krievu kanālu, lai krievu valodīgie latvieši saprastu, kas notiek, piemēram, Latvijā ziņas kaut kādas. Ko nozīmē izveidot Latvijas krievu kanālu? Tas būs... Priekš krievu valodīgiem latviešiem, kuri nesaprot latviešu valodu. No valsts budžeta? Jā, un kā arī ne no savam budžetu. Paldies! Pirmā raidījuma daļa noslēgusies, bet mēs būsim atpakaļ jau pēc īsa brīža. Turpinām kanāla RTV priekšvēlēšanu debatas. Iepriekšējās dienās runājām ar kandidātiem no Vidzemes un Kurzemes. Tagad laiks Latgales vēlēšanu apgabalu pārstāvjiem un turpināsim ar... Tādām lielām un būtiskām tēmām, kuras, protams, ir ārkārtīgi grūti izrunāt tik ierobežotā laikā, bet politiķiem būs jācenšas paskaidrot gan savu redzējumu, gan arī diskutēt ar konkurentiem un oponentiem par šīm tēmām. Un pirmais lielais jautājums, uz kuru trīs politisko spēku pārstāvi atbildēs un pēc tam arī pārējie varēs iesaistīties, ir par drošību un pierobežas reģionu. Robeža ar Krieviju un Baltkrieviju joprojām ir potenciāli vāja vieta, pat žogu nevaram uzbūvēt. Pierobežas iedzīvotāji daudz joprojām dzīvo Krievijas mediju ietekmē. Ko jūsu partija ir gatava izdarīt, lai stiprinātu valsts drošību pierobežā? Tieši Latgales reģionā. Aleksejevkungs, jūs pirmais atbildat. No šito jautājumu es neatbildēšu, tā es uz nākošo labāk. Kāpēc? Par šito es nezinu. Tas esmu centra partijas pārstāvis, tas labāk pie... Bet es veicinātu, neveicinātu, protams, nekādu ierobežojumu priekš tā, lai brauktu, piemēram, Latgalē ir daudz cilvēku, kuriem ir kontakts, ir radinieki, piemēram, gan Ukrainā, gan Baltkrievijā, gan Krievijā. Un ko ar viņiem iesākt? Neaizliegt viņiem nekur aizbraukt, piemēram, pie radiem. Tas jūsu ierosinājums ir kā sacelt vīzu režīmu? Nē. No kā ar Baltkrieviju, jā, varētu atcelt vīzi, jo Baltkrievija arī to jau izdarīja priekš latviešiem. Un, tad piemēram, jūsu priekšlikums ir šobrīd ļaut cilvēkiem brīvi doties uz un no Krieviju? Uz Baltkrieviju. Arī? Tikai uz Baltkrieviju. Tikai uz Baltkrieviju? Jā. Uz Krieviju nē? Jā. Paldies, Pūtiskungs. Ko jūsu partija redz kā risinājumu šajam tēmā?
Nu, tur ir vairāk virzienu, kas noteikti ir jāturpina. Pirmkārt, ir jāturpina, protams, jāpabeidz ir žoga celtniecība. Projekts šobrīd ir realizācijas fāzē. Pagaidu žogs uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ir pabeigts. Uz Latvijas-Krievijas robežas darbi notiek. Šobrīd arī ir atbilstoši grafikam tie tiek realizēti. Bet žogs pats par sevi drošību nerada. Drošība rada pirmkārt atbilstoši ekipēti, apbruņoti un atalgoti iekšējās drošības darbinieki, policisti, robežsargi, valsts drošības dienas darbinieki, kas var palīdzēt iedzīvotājiem atbilstošā apjomā. Mēs esam šogad pieredzējuši lielāko darba samaksas pieaugumu iekšējās nozares darbiniekiem. Tas ir jāturpina arī nākotnē. Bet, protams, ka ir vajadzīga arī redzama militāro spēku, aizsardzības spēku klātbūtne reģionā. Bet tā žogu vajadzēja vai nevajadzēja? Vajadzēja žogu, bet pats par sevi žogs nav pietiekami. Nav žogs nevien nesargā, nu pat kā bija brīnišķīga ziņa, kā mēs zinām, Ukraina ir guvusi brīnišķīgas panākumus Harkivas apkaimē, nonākusi līdz Krievijas robežu un tur redz pirms diviem gadiem nonākuši līdz Ukrainas izbūvētiem žogam uz Ukrainas-Krievijas robežu. Tas žogs joprojām stāv. Jūsu laiks ir galā, Rasims kundze. Kādi ir jūsu priekšlikumi? Pirmkārt, vēlos atzīmēt, ka Latgalē ir vislielākais īpatsvars to cilvēku, kas gatavi ar ieročiem rokās aizstāvēt mūsu valsti. Bet te ir svarīgas lietas, kas vēl ir jāizdara. Pirmā lieta, par ko progresīvie iestājas, ir, ka mums vajag, lai izglītība latviešu valodā ir nevien uz papīra, bet realitātē. Latviski, kur bērni plecu pie pleca jau no bērnu dārza mācās vienā valodā kopā. Un šis tāds ilgtermiņa lieta īstermiņā. Saimai būtu jāapsver iespēja uz terminētu laiku izveidot mediju krievu valodā, jo ja mēs nerunājam ar iedzīvotājiem, kas diemžēl mums ir zuduši, mēs viņiem vairs nevaram iemācīt latviešu valodu. Tad bērnus tomēr tādien. Mācīsiet vienā valodā, bet medijas būs krievu valodā. Jā, jo pieaugušos un seniors tikko bijām kampaņot apkaimēs, ir daudzi, kas ne, vispār mēs, mums ir avīzes latviešu valodā tikai. Un daudzi viņas neņem, jo viņi nespēja lasīt latviešu valodā. Viņi, diemžēl, zuduši Latvijā, un tādēļ mums ir vajadzīgs arī medijas uz kādu laiku, tā kā tas ir Igaunijā, šajā valodā. Un trešā lieta, ko es atļaušos atzīmēt, mēs atbalstām valsts aizsardzības dienestu. Tam ir jābūt mūsdienīgam jauniešiem interesantam un ar lietām, kas viņiem pēc tam nodara karjerā tālāk uz priekšu. Nu, dažus priekšlikumus dzirdējām. Īstais brīdis iesaistīties, oponēt vai kaut ko piebilst. Lūdzu. Nu, pirmkārt, protams, paldies Ukraiņiem, kas šobrīd cīnās arī par mūsu drošību, jo drošības eksperti saka, ka mums ir laiks daži gadi, kad mēs varam patiešām sagatavoties, pārgrupēt savu drošības sistēmu, bet noteikti mums jāstiprina zemesardze, robežsardze, un kas šobrīd jau strādā arī Latgalē, arī NBS vienība ir Lūznavā, tā ka tās ir reālas darbības. Bet noteikti mums jāiegādājas atbilstoši ieroči, kas būs savietojami ar NATO mūsu partneriem, kā arī jāapmāca cilvēki, bet tas ir īstermiņā. Ilgtermiņā mums noteikti jārūpējas par to, lai Latgalē paliek cilvēki, jo katrs cilvēks, kas dzīvo tur, viņš arī reizē ir arī drošības garants savā ziņā. Kopš 93. Gada mēs esam zaudējuši 150 tūkstoši Latgalē iedzīvotāji, tas ir ļoti nepieņemami, teiksim tā. Šobrīd mums ir svarīgi noturēt cilvēkus, līdz ar to palīdzēt viņiem, lai viņiem joprojām ir darbs, lai uzņēmēji tuvojušajās krīzē nezaudē savu uzņēmumu un cilvēki var palikt un darboties. Tas ir drošības garants. Nu, dažādi priekšlikumi mums izskanēja līdz pat vīzu režīmu atcelšanai. Bērni mācās kopā, pieaugušajiem atsevišķi kanāls, krievu valodā, algu paaugstināšana. Vēl priekšlikumi? Es domāju, ka galvenais, par ko mēs tā īpaši negribam runāt, tā ir informatīvā telpa. Arī šodien pierobežā to Latgales Latvijas televīziju neredz nekādā valodā. Vienkārši nav. Un tur skatās ar vecu lampu televizoru citu valstu programmas, kas arī īpaši nav draudzīgas kādreiz. Ko saskaņa darīs? Cik mēs varam runāt? Vai tiešām tur vajag miljonus, lai uzlikt tos torņus un lai cilvēki skatās? Otrs, kas ir pārsvarā, ir palikušies tikai veci cilvēki, kuriem nav naudas, kuri nezin, kā nopirkt to dekoderu, viņi nezin, kā viņu apmaksāt. Arī tas uz to pierobežu ir jāmeklē atsevišķis risinājums. Lai te cilvēki beidzot zina, un nav jādzird, ka mums Rīgā nezin, kas ir mums valsts prezidents, bet zina, kas ir blakus valstīs prezidenti. Mums jābeidz par to runāt. Nesam informāciju, uzceļam kādu jaunu retranslācijas torni, vēl kādu priekšlikumu. Kāpēc ne? Jā, lūdzu. Es teiktu, arī viens no tādiem svarīgiem argumentiem ir cilvēku patriotismas, un cilvēkiem jābūt letniem ar to, ka viņi dzīvo Latvijā un arī dzīvo Latgalē, jo neviens cits, kā mēs paši to zemi neaizstāvēs.
un arī neveicinās tā attīstību un labklājību kopumā. Un tur ir ļoti svarīgi arī labklājības līmenis kopējs, lai būtu augsts, jo tikai cilvēki, kur ir lepni par to, ka viņi tur dzīvo, viņi ir aizstāvēs to zemi līdz pēdējiem. Tāda ir tiešām ļoti daudz latgaliešu, kas ir ļoti lepni, tā ir lielākā daļa no viņiem. Kā to patriotismu veicināt? Tas ir ilgtermiņa mērķis. Tur ir, protams, izglītības sistēma, un tas viss nāk arī pamatā no ģimenēm, un tas ir ļoti ilgtermiņa mērķis. Bet uz tā arī jāstrādā, jo tam jābūt kā pamatam visam. Protams, arī, kā kolēgi minēja, arī noteikti par armijas modernizāciju mums jābūt drošiem par to, kur mēs dzīvojam, un noteikti jāpabeidz arī žogs obligāti. Tas ir nedaudz varbūt tāds apkaunojis mums, ka mēs viņu tik ilgi būvējam, bet nu, kā ir, tā ir. Un, bet pamatā jābūt noteikti pašiem cilvēkiem jābūt lepniem par to, kur viņi dzīvo. Asims kundze vēlreiz cēla roku. Jā, man ir maza replika uz... Jo es gribēju vienkārši atzīmēt to, ka arī politiķiem ir pienākums runāt ar saviem vēlētājiem. Tas ir tas, ko es kā latgaliete neredzu. Es dzīvoju Reizeknē, pie mums ir saskaņa pie varas. Un es neredzu, ka mūsu mērs, mūsu saskaņas varas partija vietējā iet un cilvēkiem arī skaidrot un runāt. Un jau no kara sākuma, nu ne gluži sākuma, bet no 24. februāra ir dažādi pasākumi, kur mēri izvairās vai mērtiecīgi rada taisni otrādi, tā kā mēģina būt neitrāli un sauc par militāro operāciju un dažādas citas lietas. Un te man ir vienkārši tas, ka jā, medijs ir svarīgi, arī es to minēju. Ir svarīgi panākt, ka tās vecmāmiņas, vectētiņi un pieaugušie, kas dzīvo laukos, spēj krieviski. Televīzija ir jārunā šiem cilvēkiem vai politiķi runās? Politiķi runā, un es... Ja tas bija saskaņas virziena, man liekas, saskaņa bija pirmā un vienīgā, kas arī nosodīja gan karu, gan Krievijas rīcību. Un es nezinu, ko vēl var pārmest. Bijušais iekšlietu ministrs jā, varētu zināt, ko iesāks. Es pilnīgi piekrītu kolēģiem, kas teica, ka ir jānoslēdz robežas infrastruktūras izbūve. Tas nav tikai žogs, tas ir arī modernās tehnoloģijas. Pašlaik finansējums, manuprāt, ir pietiekams arī. Jāuzsver pozitīvā ziņa, ka Eiropas Savienība piešķīrusi ir ar papildus finansējumu diezgan būtisku finansējumu šī uzdevuma pabeigšanai. Bet, protams, tas jārunā arī par iekšlietu sistēmas dienestu infrastruktūras uzlabošanu, kas ir pilnīgi noteikti ir uzsākts, bet tas ir tieši īpaši Latgales reģionā jāpabeidz. Un arī valdības sēde Lūdzā to apliecināja, ka valdība ir gatava iet un turpināt šo. Skaidrs, ka arī šis finansējums ir jāizlīdzina, kas ir jaunās vienotības arī programmā. Mēs zinām, ka aizsardzības sektoram ir paredzēts līdz 2,5 no IKP. Vēl roku cēlt Eirumnieku kungs un Pūcis kungs. Es nedaudz paturpinot par to pašu valsts robežsardzes koledžu, ja mēs raugāmies no esošās komplektācijas, tad šobrīd cilvēku resursi tā ir diezgan nopietna problēma, jo redzam arī to, kad tā specialitāte profesija kļūst varbūt netik populāra, kā tas bija savulaik gadus desmit atpakaļ. Šobrīd jau nav tie konkursi. Tāpatās arī šī disproporcija, kas veidojas vīriešu sieviešu, teiksim tā, interesē tieši dienestā, un jo mēs stojamies 50% uz 50%, jo tas, protams, priekš robežsardzes, kā robežsarga, kurš vīrietis ir tas, kurš vairāk, teiksim, iznes uz sevis šo te slodzi robežu apsardzē, tas ir, nu, tas ir tāds kritiskas moments, kurš mums tiešām caur patriotismu būtu tomēr jāceļ. Tas ir patriotismas, kurš tikai lielā mērā varētu būt, nu ne tikai, bet lielā mērā arī caur atalgojumu, jo šobrīd atalgojums iekšlietu sistēmā un tāpatās arī aizsardzības ministrijas karavīriem ir dažāds. Finansējums. Pūcis kungs, ko jūs vēl gribētu piebilst? Jā, es gribētu tikai pateikt to, kāpēc tas algu jautājums ir tik būtisks. Tiešām iekšējās drošībā strādājuši cilvēki, gan robežsarga, gan policija, viņi nozīmīgi faktiski konkurē, protams, ar aizsardzības ministriju. Algi ir lielāka aizsardzības ministrijas resorā, bruņotajos spēkos, bet kas pats svarīgākais, bruņotajos spēkos ir arī sakārtot infrastruktūru, ievērojami uzlabojies aprīkojums, labas telpas, kur viņiem ir labas iespējas dienēt, aizvien jauns tiek attīstīts, kamēr iekšlietu sistēmā bieži vien tas tiek kavēts un ļoti lēni attīstīt. Un šis ir tas jautājums, ko es arī uzsvēru savā sākumā teiktajā, ka iekšlietu resorā ir jāturpina ieguldījumi infrastruktūrā, jāturpina ieguldījumi attīstībā, saprotot to, ir īpaši priorizējot Latgalā, saprotot to, kāda loma tieši iekšlietu sektoru darbinieku nodrošinās to, lai garantētu valsts drošību šai reģionam. Ir jādara, tam droši vien bet tam ir arī piešķirta gan šogad nauda, gan ir paredzēta atvesļošanas notarījuma mehānismā, tam ir paredzēta nauda un jāpiešķir, protams, ir papildus, mēs arī savā programmā uzlaicinām. Mēs turpinām ar nākamo lielo tematu, mēs diemžēl nepaspēsim drošību pierobežot.
robežā ir pārāk liels jautājums, lai mēs to izrunātu vienu redījumu ietveros. Jums ir jāmēģina izskaidrot vēlētājiem savus redzējumus, iespējami īsi un koncentrēti, tā lai ik viens var izdarīt savu izvēli, par kur no politiskiem spēkiem balsot. Mēs turpinām ar nākamo problēmu, un tas ir bezdarbs. Ko iesākt? Kā to risināt? Ko iesākt ar tiem, kuriem nav darba, un ko iesākt ar tiem, kuri nemaz negrib atrast darbu, un tā arī kaut kā turpin dzīvot? Meļņikungs, jūs pirmais. Tā ir viena ļoti aktuāla problēma. Arī tiekoties, arī pašam nodarbojoties ar uzņēmēju darbību Latgalēm, tiekoties ar uzņēmēm, mums ir milzīga problēma, mums ir ļoti liels bezdarba līmenis, bet pašā laikā tiekoties ar visiem uzņēmēm, tev katrs paliek kā viens, kā ir trūks darbinieku. Un to mēs zinām. Un tā ir liela problēma. Tur ir, protams, jāveido sadarbība. Tur jārunā ar pašiem uzņēmējiem, kā viņi redz to sadarbību ar vietējām augstskolām izglītības iestādēm, kā viņi var redzēt, kā piesaistīt jaunos cilvēkus. Protams, liela problēma ir arī profesionālie bezdarbnieki. Tie ir cilvēki, kur vienkārši sēž uz bezdarbnieku pabalstu, un viņi arī vairāk neplāno atgriezties darba vidē. Un tā ir problēma, jo tur arī jārisina kopā arī atkal noteikti ar uzņēmējiem, kā viņi redz, kā var tos cilvēkus iesaistīt arī darba vidē. Iespējams, ka tur jābūt tādiem, kā minējām, ka noteikumi kaut kad, ja tu esi ilgstoši bezdarbnieks, ka tev jāsavāc arī kaut kad jāpiesakās arī darbā, no kā pie kādu uzņēmēju privātā, ne tikai pašvaldībā būt kā bezdarbniekiem ilglaicīgi, bet ir aiziet arī darba vidē konkurēt un pastrādāt. Un iespējams tā kaut kā motivēt. Paldies. Nu tā tad viens risinājums uzņēmēji un izglītības iestādes Kopīgi. Paši. Kaut kā nebūtu tiks galā. Krišāna kungs, kā jūs redzat risinājumu bezdarba problēmām? Jā, mēs zinām, ka tur Latgalē tā bezdarba līmenis ir kaut kur pāri 13%, kamēr Latvija ir tikai 6%, un tas notiek gadu gadiem. Nu, te arī jārunā laikam par kaut kādu valsts atbalstu, lai piesaistītu. Nu, nav izdevīgi likt lielas investīcijas Latgalē, kur nav ostas, kur ir diezgan liels ceļa gabals, kur nav īpaši sakārtota. Jā, tas ir situācijas raksturojums, nevis risinājums. Jā. Un ja mēs uzņēmējiem varētu piedāvāt kaut kādu atlaidi, labs piemērs ir tās pašas ekonomiskās zonas brīvās. Paskatiet, tur strādā, tur ir, kas strādā. Un ja mēs pa visu Latgali, jo viņš tas ir Eiropas Savienībā skaitās tāds īpaši vadošs reģions, ja mēs piedāvātu uzņēmējiem kaut kādas nelielas atlaides, iespējams, ka viņi arī nāktu ar savām investīcijām. Un tad arī... Speciālā ekonomiskā zona visā Latgalē. Kāpēc ne? Vismaz sākumā, lai viss sāk strādāt. Viļuma kungs, jūs redzējums? Jā, nu pirmkārt, šobrīd tiešām Latgalē ir puse no visiem Latvijas ilgstošajiem bezdarbniekiem. Tie ir 50%. Jā, tas nozīmē, ka līdz šim, es domāju, valsts nodarbinātības aģentūra nav strādājusi, tomēr savus pienākumus nav pildījusi pienācīgi. Savulaik man arī bija jautājums, vai NVA ir kaut kāda savādāka pieeja Latgalē. Vai viņi cenšas patiešām strādāt specifiski ar Latgales bezdarbniekiem, jo tiešām bezdarbs ir trīsreiz lielāks nekā Rīgā un tikko teicu arī bet situāciju bet, uzdodat jautājumu jā, šobrīd. Jā, tāpēc es saku risinājums ir aktīvāks NVA darbs ar specifiskām programām Latgalei, jāveicina mūža izglītība un jāpalīdz cilvēkiem patiešām sākt strādāt, nevis vienkārši dzīvot uz pabalstiem. Uzņēmēji šobrīd sūdzās, ka, protams, ja cilvēks var dabūt pabalstu un uzturēt savu ģimeni, lai uzņēmējs būtu ieinteresēts ņemt cilvēku, piemaksāt viņam klāt to daļu, ko viņš var nopelnīt savā uzņēmumā, un līdz ar to cilvēks paliks Latgalē un nebrauks projām. Zinām, manā subsidētas darba vietas vismaz daļēji. Jā, laicīgi. Nu, ir laiks visiem pārējiem iesaistīties. Jā, es... Puts kungs šķiet pirmais cēli roku, kamēr pārējie jau runāja. Jā, man šķiet, ka nu, te ļoti vietā tas teiciens par to, ka mēs risinām ļoti tādu savdabīgu problēmu. Faktiski, ka Latgalē nozīmīgi trūks darba spēks. Nozīmīgi trūks darba spēks. Viss ražojošais sektors izmisumā, tā skaitā vienkāršas profesijas meklējot, kur nekādas iepriekšējās prasmes nevajag. Zinām. Un vienlaicīgi liela grupa cilvēkam ir grūtības, esmu grūtības iekļauties darba tirgu. Un pašreizajā metode ir bijis tāda, mēs viņus liekam mierā. Lai viņi nāk uz pašvaldību, saņem sociālo pabalstu, mēs liekam viņus mierā. Manuprāt, ir jābūt motivācijai gan šim cilvēkam, viņiem ir faktiski jāpasaka, tev ir jāiet uz pārapmācību, ja tu neej uz pārapmācību, savu statusu tu zaudēsi. Ja tev ir jāiet pēc pārapmācības vismaz izmēģināt strādāt, pie tam nevis izvēloties, kurā darbvietā grib, bet jāiet. Ņemsim nost pabalstus tiem, kuri negrib strādāt. No sākuma viņiem ir jādod iespēju. Ja sākuma jādod makšķere, un pēc tam jāsaka, ja tu to makšķere nelieto, tad tu kaut ko zaudēsi.
Nevar būt tā, ka cilvēkam mēs tikai dodam zivi, bet makšķeri tā arī nepiedāvājam. Ir jāpiedāvā makšķeri. Jūs par Pātagoru laiku. Un otrs puss arī uzņēmējiem, protams, ir jādod atbalsts un jāsaka, ka ja jūs paņemsiet šos ilgi nesēdēs, jiem jādod iespēju. Paldies. Jau nedaudz pieskārāmies progresīvie iestājas par to, ka tur, kur nav darba vietu, kur nav iespējams nodrošināt darbu cilvēkiem, tur valstī būtu jānāk ar savām garantētām darba vietām. Tā būtu īpaša programma, kas būtu jauniešiem, speciāli reģioniem, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, jo katrs cilvēks darba vidē tā ir vērtība. Mēs nevienu nedrīkstam atstāt ārpus darba tirgus. Tas ir gan pašiem cilvēkiem, kuras gan darba tirgum iegūms. Kuras būs tās darba vietas, ar kurām valsts nāks, kā jūs sakāt? Tas var būt publiskais sektors, tas var būt daudzas un dažādas lietas, jo svarīgi, lai tas nav vienkārši arī kaut kāds, kā agrāk bija slimtotnieki, kur cilvēks neiegūst, varbūt prasmes turpmākajai. Tika minēts arī mūžizglītība. Tam būtu jābūt tādām lietām, kur cilvēks iegūst arī daudz ko sev. Otra lieta, ko es gribētu atzīmēt, ir algas, kad mums Latgalē ir viszemākās algas, vidēja alga ir zem 1000 eiro. Un te būtu jāsamazina nodokļu sloks algām līdz 1000 eiro. Tad arī uzņēmumiem būtu vieglāk. Tieši specifiski Latgalei? Nē, protams, visai Latvijai. Protams, visiem. Visai Latvijai, jā, bet Latgali tas skartu, jo īpaši, jo mums Latgalē ir viszemākās algas, un tas nodokļu sloks uz mazajām algām ir samērā lielāks nekā uz tām lielākajām algām. Kozlovskungs? Jā, nu, pilnīgi noteikti ir jāpiesaist investīcijas, privātās investīcijas caur, manuprāt, pašlaik jau strādājošu mehānismu. Tas ir Latgales speciāla ekonomiskā zona. Kas jau kurā darbojas 23 uzņēmumi, ir noteikts arī mērķis sasniedzamais. Pašlaik ir radīts nepilns 300 jaunas darba vietas. Attiecīgi šajās ekonomiskajās zonās ir uzņēmējiem arī atvieglojumi. Un tas ir, manuprāt, arī veids, kā varētu, jo nosacījums arī, ka šiem darbiniekiem ir jābūt deklarētiem Latgales reģionā. Skaidrs, ka tā reāla situācija, ko jau kolēģi aprakstīja, ir tāda, ka Latgalē tas gan vecuma, diemžēl, disproporcija ir pietiekoši liela salīdzinot ar citiem reģioniem, bet tas radītu papildus darba vietas un tieši pašlaik tas ir metāla apstrāde, kokrūpniecība un tieši tie bezdarbnieki, kas pašlaik varbūt nevar atrast darbu, būtu jāpārkvalificē, lai viņi varētu strādāt šādos uzņēmumos. Tie būtu, manuprāt, tādi ātrākie risinājumi. Viļumkungs? Man šķiet neizskanēja vēl viena lieta, tāpēc gribu piebilst, ka uzņēmīgie cilvēki, diemžēl, gadiem ir braukuši projām, vai no Rīgu, vai no ārzemēm. Mums ir jāpanāk šo uzņēmīgo cilvēku atgriešanās, viņu motivācija, lai viņi atbrauc uz Latviju, Latgali un veido savu uzņēmumu. Piemēram, tas pats tikko pieminētais valsts sektors. Covid parādīja, cik daudz ministriju pārstāvji, ministriju darbinieki var strādāt arī attālināti. Viņam nav obligāti jābūt Rīgas centrā. Viņš var dzīvot Latgalē un veikt savus pienākumus ministrijā. Ja cilvēks dzīvo Latgalē ar ģimeni, tie ir skolēni skolai, tie ir cilvēki, kas ir arī potenciālie klienti vietējo pakalpojumu sniedzējiem, plus piemēram, viņu ierēģiņus pārcelt uz Latgali. Arī, protams, protams, un viņu Jūs otras puses, šo cilvēku otrās puses var attiecīgi attīstīt savu mazo biznesiņu, savu mazo uzņēmējdarbību un tādā veidā arī attīstīt ekonomiku Latgalē. Kur ir cilvēki, tur ir tirgus ekonomika, tur ir notiek. Nē, es gribētu teikt, ka tas bezdarbnieka, jeb ilgstošā bezdarbnieka portrets ir tāds, ka tas ir cilvēks virs 50 un pamatā tās ir sievietes. Un šinī gadījumā mums, ja mēs raugāmies arī no pārstažēšanās vai pārizglītošanās, mēs stipri daudz, es domāju, neiegūsim, bet uzsvars tiešām ir jāliek uz to, lai tie bērni, kas ir dzīvo Latgalē, būtu tie, kas izvēlas studijas, tās tiktu atbalstītas arī no sociāli maznodrošinātām ģimenēm. Šobrīd ir apritēja studēt gods programma augstskolās iedarbināta, un tas ir diezgan nopietnas atbalsts, lai izvēlas jaunieši studēt, un līdz ar to tādā veidā caur ieinteresētību izglītoties mēs varētu nodrošināt arī to, ka tas kopējais izglītības līmenis ir kāpjošs. Un Jā, paldies vēl, Meļņikungs. Jā, es gribētu piebilst, es īsti nespēju saskatīt, kā speciāla ekonomiskā zona var risināt šo problēmu, jo darbinieki trūkst gan kā speciāla ekonomiskajā zona esošajiem uzņēmējiem, tāpat arī blakus esošajiem, līdz ar to tas neko nemaina. Mēs cīnāmies par vieniem tiem pašiem darbiniekiem. Es vienīgi gribētu papildināt, tāpēc ir ļoti svarīgi iet par tieši jauniem speciālistiem, un tur ir tas moments, ka tur ir tie cilvēki, kurus mēs vēl spējam noturēt, kuri vēl ir darbspēji, kuri grib strādāt, un tur ir tas ļoti svarīgi, lai augstskolas kopā pie viena galda sēžot runāt, jo uzņēmēji zina, kādus viņiem vajag darbiniekus.
Un tad ir ļoti svarīgi, jau tev parādās prakses vietas, jau mācoties augstskoliņš, jau sāk strādāt kaut kā pa vasaru, pa praksi, ieiet tajā ritmā darba un tajā uzņēmumā, jo tad ir liela iespēja, ka viņš arī tur paliks. Nevis pabeigs vienkārši, nu tad ļoti daudz aiziet uz Rīgu, un tad viņš nemaz neatgriežas. Dzirdējām gan daudz risinājumu, nu, vēl pavisam īsi par bezdarbu. Pa zonām. Redziet, zonā uzņēmējiem ir kaut kādas atlaides, un viņi maksā lielākas algas. Kāpēc strādās viņš Latgalē, ja pa to pašu darbu Rīgā viņš saņem pa 30% vairāk? Nu, nestrādās. Paldies. Un turpinām ar nākamo lielo tematu – enerģētika. Mums ir jāpanāk energoneatkarība no Krievijas. Kā to īstenot un cik mums visiem tas maksās? Teirumniekungs, jūs pirmais. Nu jā, tas ir šobrīd sāpīgākais jautājums ne tikai Latvijā, bet arī kopējā pasaules mērogā ir raugāmies. Un tāpēc šobrīd tiek piedāvāts šis ceļš, kad mums ir jādomā par savām enerģijas jaudu ražošanām, tāpat tas ir atbalsts saules un vēja parkiem. Ir jādomā? Nu, jādomā, un tas arī jāatbalsta no valsts. Šobrīd mēs saņemam kā fiziskās personas, tagad ir izstrādāts un arī turpināsies atbalsts uzņēmumiem. Tāpat tās arī strateģiski... Būs lielāk šis atbalsts? Jā, protams, tas būs un arī jākāpina atbalsts, jo pēc būtības mums ir jāskatās gan kā mēs saražojam enerģiju, gan arī kā to taupam. Te ir doma arī par siltināšanu, attiecīgi tās energoefektivitātes programmas, kas ir priekš mājokļu siltināšanas, bet tāpat arī uz nākotni raugoties nav jāatstāja novārtā Atom elektrostacijas scenārija izvērtēšana, kas šobrīd varētu būt kā viens no veidiem, jā, kādā veidā. Kozlovskungs, jūsu? Ir skaidrs, ka pašlaik ir šī pirmā ziema, kas ir, tas ir mehānisms, atbalsta mehānisms, kas jau tika nodefinēts no valdības puses, gan privātpersonām, gan arī uzņēmējiem. Tad, nu, tās ir pietiekami lielas summas. Nu, nākamais, protams, ir šī energo neatkarība, uz ko mēs ejam, kā mēs zinām. Tātad pirmkārt nodrošināt pašiem savu gāzes iespēju. Tātad šis jautājums par skultas, nu, sašķirinās dabas gāzes termināļu būvniecību, gan arī pašlaik arī Latvijas valsts meži un arī Latvijas energo ir faktiski viņiem ir deleģēts lielāka intervences tirgūs, tas ir gan vēja parka izveida, gan šķeldes ražošana, tā kā pilnīgi noteikti, nu, mēs esam to nodefinējuši, manuprāt, šeit nevienam šaubu nav, ka mums ir jāiet proms no šīs situācijas, kurā mēs bijām ar atkarību no Krievijas. Tā kā, nu, tas ir atbalsts pašlaik un, protams, mērķtiecīgi iešana uz priekšu, lai mēs varētu iztikt bez. Paldies, tātad atbalsta pasākumi, investīcijas alternatīvajās enerģijās, vēl priekšlikumi. Viļuma kungs. Ar atbalsta mehānismiem ir grūti, jo pašvaldības šobrīd saprot, ka tas mehānisms būs smagnējs. Piemēram, Preiļi šobrīd strādā uz to, lai sagādātu paši šķeldu no savām zemēm un nodrošinātu pēc būtības tādu pašu enerģijas maksu kā pirms gada. Mums patiešām ir jāskatās uz to, kā mēs varam nodrošināt ar šķeldām, ar granulām mūsu pašu iedzīvotājus, pašu pašvaldību šobrīd. Es domātu, ka arī par rezervēm mums jādomā. Gāze, protams, tagad ir daudz apspriesta, kas varbūt mazāk ir izskanējis pēdējā laikā informatīvajos kanālos, ka jāveicina arī dedzinamo atkritumu izmantošanu siltuma enerģijas ražošanai, protams, nodrošināt visas dūmgāzes, lai tās ir tīras. Un mēs to veicināsiet? Tieši kā teicu, lai mēs pārskatām pašreizējo kārtību un nodrošinām iespēju izmantot tos atkritumus, kas šobrīd netiek izmantoti. Arī sienas, salme un tamlīdzīgas enerģiju saturošas lietas. Un vēl, kas ir, manuprāt, ir svarīgi skatīties ne tikai šobrīd viena, divu gadu griezumā, bet mums ir jāizstrādā arī stratēģija nākamajiem 10-15 gadiem, jo mēs atkal baidos, ka pēc gada vai diviem sapratīsim, ka mēs neesam gatavi ilgtermiņā energo. Cik mums būs par to visu jāsamaksā? Rasims kundzes pirms un tad Pūtas kungs. Jā, mēs uzskatām, ka atbalsts, kas ir pašlaik valsts izrēķināts, viņš nav pietiekams, mēs vēlamies to dubultot, jo ja šobrīd šo krīzi, energo krīzi iznesīs paši iedzīvotāji, tad vēlāk pavasarī mums tas izmaksās krietni vairāk valstī. Mums būs jāglāb šos iedzīvotājus un mēs šeit piedāvājam trīs lietas.
Pirmā lieta ir, ka mums ir vidējam mājsaimniecību patēriņam, ja vidējām ģimenēm jāsaglabā pagājušā gada elektroenerģijas tarifi. Tas ir līdz 175 kWh ir jāsaglabā pagājušā gada vidējā cenā elektrībai. Otra lieta, kas ir centrālajai apkurei. Pilnīgi visiem? Pilnīgi visiem. Līdz 175 kWh ir jāsaglabā pagājušā gada līmenī. Tad valstī šis būtu jānodrošina. Otrā lieta par centrālajai. Jūs zināt, cik tam naudu vajadzēs? Nu, attiecīgi, tam jābūt divreiz vairāk. Daudz. Protams, ka daudz, bet šīs ir investīcijas nākotnē, jo tiešām, ja mēs atkal savalkam jostas, kā tas bija pēc 2008. Gada krīzes, nu, kad iedzīvotāji to iznesa. Vai tā ir apēsta nauda tūliņi? Ja mēs neinvestēsim, tad vēlāk mums būs tas krietni grūtāk vairs atgūt, jo iedzīvotāji šobrīd notērēs naudu rēķinos. Un ja viņi notērē naudu rēķinos, vai vēl ieslīgst parādu slogā pie tam, vai aizbrauc projām no Latgales, jā. Jums risinājumi. Nu, manuprāt, mums ir jānodala tie jautājumi, kas ir nekavējoties darām no tiem, kas ir svarīgi, lai mēs tiešām samazinātu šos rēķinus ilgtermiņā. Nekavējoties, protams, mums ir jāsagādā tā dabasgāze, kas mums vēl pietrūkst. Šai ziemai mums pietrūkst apmēram 3 terawattstundas, viņi ir jāiegādājas, jānopērk no sašķinātās dabasgāzes veidā. Tas visdrīzāk notiks jau pēc 1. Janvāra, 1. ceturksnī, uzdevums pagaidām ir dots tikai uz daļu no šī apjoma, no valdības puses ir jāuzdot par visu. Otram kārtām tur, kur vēl pašvaldības nav tikušas galā un malku un šķeldu nav nopirkušas, mums tiešām ir jābeidz te vienam otru vainot, ir jāsāk mācīties vienam un otru. Daudziem ir izdevies, vienai daļai nav izdevies. Ir jāmācās kopā un jāizdar šis jautājums. Jā, bet varbūt, ka vienai daļai ir izdevies, tāpēc, ka otrai daļai nav izdevies, jo tie pirmie jau ir visi nopirkuši. Nē, daži rīkoja konkursu martā un aprīlī, daži rīko konkursu septembrī, un ir diezgan liela atšķirība. Cenā un iespējā pa šo laiku mainīsies. Un, diemžēl tā ir tas faktors, ko jārēķinās, un te būs jāpalīdz. Bet uz priekšu raugoties, mums ir vesela rinda tehnoloģija, kur uzbūvējot jau šodien pazeminās cenu elektrībā. Piemēram, mums ir jānoņem barjeras vēja, saules enerģijas būvēs, bet viņas ir lielas, pilnīgi nepamatotas. Latgalē visi ražojuši uzņēmumi, ko es satiekos, visi grib uzstādīt saules paneļus, visiem viņiem sadals tīkls atsaka. Un tas ir viens jautājums, kas ir nekavējoties jāatrisina. Nekavējoties, jo tas samazinās viņu izmaksas, tas samazinās patērētāju izmaksas. Mums ir jāiet prom no dabasgāzes kā apkuras pamata. Visas mūsu asākās problēmas arī Latgalē, Rēzeknē, Daugavpilī ir nesalīdzinām lielāks tarifs, kā piemēram Līvānos vai tais pašos Viļumkunga pieminētajos Preiļos, tāpēc ka tur pamatā kurina ar šķeldu. Tie jau ir vērā ņemam priekšlikumi, lūdzu. Nu, jāņem vērā to, ka mēs esam absurdā situācija pašlaik. Es padziņu ļoti daudz uzņēmumus, kuri labprāt būvētu saules parkus, bet viņi nevar, tāpēc ka trafā esošā jauda rezervēt kādam citam. Kurš viņu rezervējis uz 2 gadiem, un tāda absurdā situācija ir izveidojusies. Līdz ar to uzņēmumu jau ir gatavi būvēt, lai samazinātu kopu elektrības saules parku, bet diemžēl nevar. Nu, tāpēc, ka ir tāda situācija izveidojusies, jāsaka paldies esošajiem ministriem, kas to ir palaiduši garām, ka tāda pieļauj, jo jauda rezervē šogad uz 2 gadiem. Līdz ar to tas noteikti ir jārisina, kā to situāciju risināt, lai esošie, kas ir pirmkārt jau būvē, var palielināt jaudu. Un prioritāte arī pašiem priekš sevis pašpatēriņu, jo arī daudziem uzņēmumiem arī atsaka, kas gribētu priekš pašpatēriņu būvēt sev. Nevar, tāpēc, ka arī jauda jau rezervēt. Viņš nevar tajā momentā uzbūvēt priekš sevis pat priekš pašpatēriņu. Un no vienas puses sanāk absurds, mēs it kā visi gribam, bet reāla situācija tāda, ka cilvēks nevar uzbūvēt. Un uzņēmējiem jau tagad ir iespējas būvēt. Ir kredīts, finanses, bet viņš nevar, tāpēc, ka jauda neļauj. Jā, kāds zina, cik mums tas izmaksās? Es nezinu, cik tas izmaksās, bet man īsi replika Pūcis kungam, kurš šobrīd iesaka, kā pašvaldībām jārīkojas, bet attīstībai pāri ir varamā pie varas, un man šķiet, tieši pašvaldības šobrīd žēlojās par to, ka komunikācija ar ministru ir nepietiekama. Mēs kādreiz uzskatām, ka pašvaldību ministram ir aktīvāk jāstrādā ar pašvaldībām, un šis dialogs savstarpējais ir jāatjauno. Ne tikai runāt par to pirms pašām vēlēšanām, bet arī strādāt visus 4 gadus. Bet tad ministrija tak nepalīdzēs šķeldu iepirkt. Bet jāpalīdz atbildēs tiem jautājumiem, kas pašvaldībām rodas šo šķeldu sagādājot, un viņi redz, ka ir problēmas, un uz to gan var ministrija palīdzēt atbildēt. Paldies jums par priekšlikumiem. Mēs pēc īsa brīža turpināsim, un tad būs lielais tests. Labvakar, esam atpakaļ RTV priekšvēlēšanu debatēs, un šajā raidījuma daļā lielais pārbaudījums un tests politiķiem un arī skatītāji sagatavotie jautājumi. Tagad katram no jums būs
Nu, vai visiem kopā būs 3 minūtes laika, kurā sniegt savus atbildes uz jautājumiem, kur jums šobrīd ir priekšā apgriezti otrādi. Tajā brīdī, kad es došu signālu, jūs varat vērt lapas vaļā un sākt pildīt testu, pēc tam noskaidrosim atbildi. Visiem pildspalvas ir, visiem lapas ir. Kamēr politiķi meklēs pareizās atbildes, tikmēr jums skatītāji ir iespēja noskatīties, kuras tad ir pareizās un kādi ir jautājumi. Starts! Pirmais jautājums skar valsts pamatlikumu, kas regulē Saeimas darbu un ne tikai to. Jautājums, kas deputātu kandidātiem ierakstīts lapās. Cik Satversmē pantu? A. 100, B. 116, C. 124. Un šajā gadījumā pareizā atbilde ir B. Satversmē ir 116 pantu. Otrais jautājums skan šādi. Ar kuru no šīm profesijām deputātu darbu drīkst apvienot? A. Ārsta, B. Veterinārā ārsta, C. Abas iepriekšējās atbildes ir pareizas. Ir virkne profesiju, ar kurām drīkst apvienot deputātu darbu, tajā skaitā izglītības jomā un dažādos radošos darbos, bet deputāti drīkst būt arī praktizējoši ārsti vai veterinārā ārsti. Tātad pareizā atbilde ir C. Abas iepriekšējās atbildes, gan variants A, gan B, ir pareizi. Vēl viens jautājums par Saeimas darba organizāciju, kas būtu jāpārzina katram deputātam vai cilvēkam, kurš grasās par tādu kļūt. Jautājums. Cik Saeimas prezidijā locekļu? A. 4, B. 5, C. Par to Saeima vienojas balsojumā pirmajā jaunā sasaukuma sēdē. Ik viens, kurš pabijis Saeimas sēdē vai redzējis to televīzijā, būs pamanījis, vai varbūt arī palaidis garām, ka Saeimas prezidijā ir 5 cilvēki. Saeimas priekšsēdētājs, 2 priekšsēdētāji biedri, Saeimas sekretārs un viņa biedrs. Prezidiju Saeimas deputāti ievēlē no sava vidus, un tātad pareizā atbilde ir B. 5. RTV pārbauda arī deputātu kandidātu latviešu valodas zināšanas. Dažas svešvārdu pareiza izruna nereti parāda cilvēka izpratni par to, ko viņš saka. Un jautājums ir šāds. Kā ir pareizi? Skrupulos vai skrupulos? A. Skrupulos. B. Skrupulos. C. Dar abi varianti. Cilvēki runājot patiešām mēdz izteikties abējādi. Tomēr pareizs ir tikai viens šī vārda variants. Un tas ir B. Skrupulos. Un šī vārda skaidrojums, ko piedāvā vārdnīca tēzaurs, rūpīgs, precīzs, arī pedantisks, sīkumains. Tā kā šajā testā piedalās Latgales vēlēšana apgabala deputātu kandidāti, jautājums par šo novadu. Latgale sauc par zilo ezeru zemi, un te atrodas arī Latvijas dziļākais ezers – Drīdzis, jeb Dreidzis. Kura novada teritorijā tas ir? A. Augšdaugavas, B. Balvu, C. Krāslavas. Drīdzī varētu ievietoties pamatīga augstceltne, jo tā dziļums sasniedz un pat nedaudz pārsniedz 65 metrus. Šis ezers atrodas Krāslavas novadā, Skaistas un Kombuļu pagastu teritorijā, tātad pareizā atbilde ir C. Testu turpinām ar deputātu kandidātu vēstures zināšanu pārbaudi. Jautājums. Periods no 1991. Gada 13. Līdz 27. Janvārim Latvijā saistās ar nevardarbīgu pretošanos, pūloties nosargāt neatkarības atjaunošanas centienus. Kā mēdz saukt šo periodu? A. Atmode, B. Brīvības cīņas, C. Barikāžu laiks. Šajā laikā Rīgā dega ugunskuri, pie kuriem sildījās 90. Gada 4. Maijā atjaunotās Latvijas Republikas aizstāvji. Pilsēta bija nocietināta ar prettanku ežiem un barikādēm, tāpēc šo periodu atceramies kā barikāžu laiku. Pareizā atbilde – C. Barikāžu laiks. Vēl viens jautājums ar atskatu Latvijas politikas vēsturē. Daudziem, jo sevišķi kolorītiem politiķiem, tiek piedāvāti dažādi spilgti teicieni, kas izskanējuši būtiskos vēstures pavērsienos. Ko paudis Kārlis Ulmanis, sākoties padomju okupācijai? A. Es esmu drošs par mūsu valsti. B. Mūsu Latviju neviens neapdraud, es palieku savā vietā. C. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Vēl šobaldien vēsturnieks strīdas, vai Ulmanim patiešām bija kādas ilūzijas par to, ka izdosies saglabāt Latvijas neatkarību par spīti padomju okupācijai, vai arī, ka tā būs īslaicīga. Taču viņš teicis to, kas norādīts variantā C. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Laiks ir galā. Noliekam pildspalvas un apkopojam atbildes.
Parakstīt vai jā, vai ne? Parakstīt arī noteikti. Es jau aizmirs. Vai nu uzvārdu, vārdu vai politisko spēku, kur pārstāvat tā, lai mēs varam identificēt, kuram kura lapiņa. Tagad apkoposim jūsu atbildes un sākam ar pirmo jautājumu. Tātad, cik satversmē pantu? Teirumnieku kungs, jūs kur atbildi atzīmējāt? B116. Viļam kungs? Es to pašu, jā. Nezinu, vai pareizi, bet... 116. 116. Nu, 124 acīm redzot, laikam kļūdos. Būs iespēja pierakstīt vēl kādu. 116. Arī kļūdos, 124. C. Un, kas lūdzu? 116. Nākamais jautājums, ar kuru no minētajām profesijām drīkst apvienot deputāta darbu? Tāds bija jautājums, un kuru atbildi izvēlējāties? A, ārstu. Es arī ārsta. Bet drīkst ārsti apvienot? Jā, bet, bet droši kābas, atbildes variantus izvēlējāties? Jā, ir pareizi atbildi. Labot nevar. Nē, nē, tas ir ārsta, man atzīmēs. Ārsta, tā tad nav pareizi. Ārsts, un tad pareizā ir tad bēdējais variants abu. Bet atbildēja ārsts. Jūs atzīmējāt jā, pirmajā. Ārsts. C, abas, arī veterinā ārsti. Paldies. Abas. Es nezinu. Paldies. Abas. Paldies jums. Un? Abas. Ļoti būtiska profesija, ka noteikti jāapvieno saimnes deputāti. Tātad pareizā atbilde bija, ka abas, gan ārsta, gan veterinārā ārsta. Tostarp var arī ar vēl dažām profesijām apvienot saimnes deputātu darbu ar darbu izglītības jomā. Pasniedzēja. Radošos darbos, jā, tas viss ir. Bet pareizā atbilde ir C, ka gan ārsts, gan veterinārā ārsts var strādāt paralēli saimnes deputātu darbam. Cik saimas prezidijā ir locekļu? Eirumniekums. Pieci. Pieci, jā. Pieci. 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 Es laiku sokar tevi. Četri. Es laiku sokar tevi. Un pieci. Pieci. Gandrīz visiem pareizes atbildes. Skrupulos vai skrupulos? Kurš ir pareizais variants? Skrupulos. Tātad B. B. Nu, es nezināju, man ir skrupulos. Tagad zināšu. Jums? Man ir nepareizs sā, bet es domāju, ka viņi... Nu... Izklausās līdzīgi. Man nepareizs, man bija abi. Abi. Vēl variants? Skrupulos. Skrupulos. Nepareizi. A. Un? A, man nepareizi, jā. Nē. Lai arī lietojam bieži vien abus šos variantus, visdrīzāk, kā nu kuram vieglāka mēle lokās, tomēr pareizi ir skrupulos. Tas ir rūpīgs, precīzs, arī pedantisks vai sīkumains. Piektais jautājums. Latgali sauc par Zilo ezeru zemi, un te atrodas arī Latvijas dziļākais ezers Drīdzis jeb Dreids. Kura novada teritorijā tas ir bija jautājums? Kuru atbilžu variantu izvēlējāties? C. Krāslavas. Nu, man būtu grēks nezināt, es netālu dzīvoju. Tiešām. Krāslo. Augšdaugava. Man tāpat kļūda. Augšdaugava. Krāslavs. Jums? Augšdaugava. Kozlovskums? Krāslavs. Ja mums ir varianti. Drīdzis ir visdziļākais ezers Latvijā, un tā dziļums pārsniedz 65 metrus. Tas tiešām atrodas Krāslavs novadā skaistas un Kombuļu pagastu teritorijā. Tātad pareizā atbilde bija C. Periods no 1991. Gada 13. Līdz 27. Janvārim, kā mēs to devējam, kuru atbilžu variantu izvēlējāties? C. Barikāžu laiks. Viļam kungs? Es neuzmanīgi izlasīju jautājumu, es ielikstīju atmodu. Mana vaina. Tas ir barikāžs, tas ir tāds oficiālais, bet tautā gan to sauc pa atmodu. Barikāžu laiks. Jūs atzīmēt barikāžu laiks. Jā. Barikāžu laiks. Barikāžu laiks. Barikāžu laiks. Barikāžu laiks. Konkrēts. Barikāžu laiks. Nu, atmoda bija šķiet, nu vismaz esam pieņēmuši devēt, ka tāds stipri garāks laika ziņā process nekā tieši šīs barikāžu laiks. Un visbeidzot pēdējais jautājums par politiķu citātiem. Politiķiem tiek piedāvāti dažādi spilgti teicieni, kas izskanējuši būtiskos vēstures pavērsienos. Un jautājums bija, ko tad teica Kārlis Ulmanis sākoties padomju okupācijai? Kur atbildi jums atzīmējā? C.
Jā, C. Diemžēl tā viņš pateica, jā. C. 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 Nepareizi. B. Un kas Loskums? C. Tātad vēsturnieki joprojām strīdās par to, kāds tad bija redzējums Kārlim Ulmanim. Viņš tiešām cerēja, ka padomju okupācija drīz beigsies, vai iespējams izdosies saglabāt neatkarīgu Latvijas valsti, bet tas pareizā atbilde ir C. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Rezultāti apkopoti, skatītāji, jums vērtēt, kurām zināšanām Saeimas deputātam ir jāpiemīt, kuras lietas ir jāzina un bez kurām iespējams var iztikt. Pēc īsa brīža mēs turpināsim ar jūsu pašu sagatavotajiem jautājumiem kādam no oponentiem, konkurentiem vai iespējams nākotnes sadarbības partneriem. Esam atpakaļ RTV priekšvēlēšanu debatēs. Latvija testē Saeimu studijā politisko spēku pārstāvji, kuru reitingi saskaņā ar jaunākajām faktuma aptauju datiem pārsniedz 5% barjeru. Noslēdzošā raidījuma daļa, kurā jums katram ir iespēja uzdot jautājumu vienam no konkurentiem. Sākam ar Mēļņa kungu. Kam jūs adresēsiet savu jautājumu? Es gribētu uzdot īstenībā Pūcis kungam jautājumu. Jūs tā ļoti labi iesākāt par to, ka mums trūks 3 teravatas stundas. Jautājums viens tāds, vai jums ir jau noslēgta līguma, ka jūs tiešām zināt, ka mēs tās iztūkstošās 3 teravatas stundas gāzes iepirksim? Jau ir konkrēti zināma. Un jautājums, kāpēc tas nebija tik izdarīts līdz šim? Jo tas padarīs. Jūs uzdodat jautājumu man tā kā vai Jurim Pūcem, vai es esmu nopircis 3 teravatas stundas, tas maksā 6 miljonus eiro, man tik daudz naudas nav. Kāds tieši ir jautājums? Tad jautājums, vai jau valdībai esošai jau ir konkrēta rīcība, no kā pirkstos 3 teravatas stundas iztrūkstošās, kurus mums iztrūkst visiem, par ko satraucās gan iedzīvotāji, gan uzņēmēji. Un otrs jautājums, kāpēc tas netika izdarīts līdz šim? Paldies par jautājumu. Tātad ir valdībai uzdots daļējs uzdevums Latvijas Energo iegādāties vienu daļu no tās jaudzes, kas ir nepieciešama centralizētai siltumgadēji un iespējams potenciāli arī komersantiem iegādēji 2023. Gada 1. ceturksnī, plānojot, protams, ka apkursezona jau ir pakāpenes, teikt, jāapgūt. Kāpēc mēs neesam ātrāk pie šī jautājuma? Man ir grūti komentēt. Faktiski jau arī pirmais lēmums pirkt 2 teravatas stundas nāca apmēram mēnesi valdībā lēmuma pieņemšanā. Un pēc tam nākamais lēmums par iesaistīšos iegādē, tam vajadzēja gaidīt 5 mēnešus. Es nevaru vainot šajā jautājumā sevi. Mēs esam koalīcija ir izveidota enerģētikas grupa, un es vēlēju katrā sēdē esmu uzdevusi jautājumu, vai mums nav jāiegādājas papildus atšķirināto dabasgāzi. Tad kurš bremzē šo procesu? Lēmuma pieņemšanā katru reizi ir atruna, ka mēs vēl sagaidīsim labākus apstākļus, mums vēl jāturpina saruna ar Lietuvu, mums jāturpina saruna ar iespējams Igauniju. Protams, primāri premjers arī par enerģētikas atbildīgā ministra. Paldies. Rasims Kondze, jūs jautājums? Man būs arī jautājums Pūcis kungam. Latgalē ir jau labu laiku vieta, kuru atstāt novārtā, kur pirms vēlēšanām atbraukt Rīgas kungiem, piesolīt, un tad uz 4 gadiem atkal Latgalē aizmirst. Jūs arī tikko bijāt Viļānos, Viļānu tirgū, kur biju arī es. Iepriekš jūs esat kandidējis no Kurzemes, no Rīgas. Kāda jums ir saistība ar Latgali? Pirmkārt, es gribu noraidīt to konceptu, ka latgaliešiem obligāti ir jāizvēlās par kandidātu to, kas būtu piedzimis viņiem kaimiņos. Ļausim latgaliešiem izvēlēties pašiem, ko viņi vēlas, kas vēlas, lai viņi pārstāv. Es apzināti esmu vēlējies kandidēt no Latgales. Tā iemesla pēc, ka tad, kad tika realizēta administratīvā reforma, es arī apzinājos Latgales izaicinājumus. Nedrīkst palikt tāda situācija, ka Latgale ir ekonomiski mazāk attīstīts reģions. Es pats gribu te pielikt to plecu, un esmu ļoti daudz strādājis pēdējos gados ar Latgales pārstāvjiem kopā, lai sagatavotu vislabākās programmas, tā skaitā gan varam ministrijā, gan citur piedāvāt un aizstāvēt Latgales idejas, un es jūtos kompetents pārstāvēt Latgales saimā. Bet vai tie vismaz administratīvi teritoriālās reformas rezultātā latgalieši nebija tie, kuriem bija visvairāk neapmierināto beigās? Nē. Paldies. Jūs varat uzdot arī nākamo jautājumu. Man jautājums būs Kozlovs kungam. Godīgi sakot, man ir tāda tajā ziņā bišķi neskaidrība. Latgalē apmēram 4. daļa mājasaimniecības savus apkurs vajadzības risina kurinot malku. Un tā patiesībā ir tas reģions, kur vislielākais īpatsvars ir malkas lietotāji visā Latvijā. Un tad, kad šī gada 22. jūnijā ministra kabinets apstiprināja atbalsta programmas metus, kāda varētu būt, malkas tur nebija. Un es vienkārši ļoti labi atceros to sarunu pirms šīs lēmuma pieņemšanas, kur gan es, gan Tērumnieku kunga partijas biedri Ilze Indriksone
stingri uzstāja, ka vajag malku iekļaut, un tobrīd gan premjers, gan finanšu ministrs no jaunās vienotības jūsu partijas biedri teica, nē, tas nav vajadzīgs, cilvēki tāpatās tiks ar to jautājumu galā. Kas mainījās, kāpēc augustā tomēr valdība bija spējīga pieņemt šādu lēmumu malkas apkurai atbalstu piešķirt? Nu, grūti man komentēt tās sarunas, kurās es nebiju klāt. Kurš ko uzstāja un tagad saka, kurš ko bremzē. Valdības lēmumu, bet valdības lēmums, manuprāt, ir ļoti skaidrs, ka tas ir iekļauts un atbalsts augustā, būs. Augustā, nevis jūnijā. Nu, bet, manuprāt, sezona tikai sākās un lēmums ir pieņemts. Tā kā, nu, viņš nāk arī koalīcijas diskusiju rezultātā, nu, kopā visiem strādājot. Pašlaik tā kā tas ir izdarīts un šis jautājums, manuprāt, ir atrisināts. Tad koalīcijas diskusija rezultātā, tāpēc tas nozīmē, ka koalīcijā bija spēki, kuri iebilda pret to, ka malku lēmums, jebkurš lēmums, kas rezultējās konkrētā jau lēmumā, kuram ir apakšā finansiālās saistības, viņš, nu, protams, tiek pieņemts koleģiāla valdībā, un tas tika izdarīts arī. Manuprāt, ka pašlaik arī diezgan skaidri definēts, un arī ministrs prezidents ir definējis to, ka skaidrs, ka mums pašvaldībās būs, diemžēl, atšķirīga situācija, attiecībā par šo energokrīzi un ziemas pārvarēšanu, un katrā ziņā arī valdība ir gatava atbalstīt tās pašvaldības, kurām klasēs visgrūtāk. Tā kā šeit Paldies. Nekādu bremzēšanu nav. Aleksejev kungs, jūs jautājums. Mans jautājums ir progresīvo kandidātam. Kāpēc jūs domājat, ka, piemēram, bērniem jāmācās latviešu valodā, bet nevis katram savu? Bet, piemēram, veciem cilvēkiem, kuri nesaprot, viņiem vajag šo krievvalodīgo medijus un avīzes. Tieši tādēļ, ka tā ir viena no mūsu Latvijas drošības problēmām, ka mums iedzīvotāji joprojām dzīvo dažādās divās informācijas telpās. Un lai mums nākamās paaudzes beidzot nāktu visi kopā un saprastos un runātos un draudzētos arī, tas ir ļoti svarīgi, jā. Es nesaprotu tīrīzāk, kādēļ ir šāda pretestība pret to, jo neviens jau nesaka, ka jūs vairs nedrīkstat tajā valodā, to valodu mācīties un apgūt. Paldies, un ģimenēs neviens neaizliedz runāt krievu valodā, bet skolā mums ir jāpanāk to, ka mēs varam visi sarunāties, varam visi piedalīties arī galu galā valsts pārvaldē. Mēs visi esam Latvijas iedzīvotāji, mums visiem jāprot valsts valodu. Kozlovs kungs uzdod nākamo jautājumu. Es kolēģiem no progresīviem, es iepazinos ar jūsu programmu, un tur daudz laba pozitīva lieta, bet es neko tur neredzēju tieši par šo drošības sadaļu, kas, protams, arī man, kā bijušam iekšlietu ministram svarīgs, gribēju jautāt, vai jūs atbalstat pašlaik pieņemto jau finansējumu palielinājumu aizsardzībai līdz 2,5%, kā arī palielinājumu iekšējās drošības finansējumu. Šobrīd šajā ģeopolitiskajā situācijā mums ir jābūt gataviem, kādreiz var nākties aizstāvēt atkal savu brīvību un neatkarību. Mēs esam par to, ka finansējums ir jāpalielina, jāpiešķir. Tāpat laikā ir svarīgi, ka tas nav tikai tas finansiālais, ir svarīgi, lai šis dienas, ko mēs tagad ieviešam, kad viņš ir tiešām arī jauniešiem saistošs, viņi arī brīvprātīgi vēlas doties un tur studēt, mācīties, apgūt aizsardzības prasmes un daudzas citas prasmes. Tas ir ļoti būtisks faktors. Stiprināt to, ka šis dienests netiek saredzēts kā izmests gads vai tiešām, tā kā te citi redzīja, tikai militārais. Ir daudz un dažādu veidu, kā aizsargāt savu valsti. Bet finansējumu palielinājumu atbalstāt. Jā. Paldies. Teirumniekungs, kam jūs jautāsiet? Krišānā kungam. Saskaņa ir diezgan aktīva bijusi koalīcijas kritizēšana attiecībā uz tiem lēmumiem, kas bija pieņemti COVID-19 sakarā. Un tāpēc tas jautājums, kā jūs redzat, kā varētu sakārtot tieši šo te veselības aprūpes sistēmu, atsevišķu uzsvaru lieko tieši uz Latgali. Lūdzu. Pirmais un galvenais, ko es visu laiku stāstu, ir tas, ka mums trūks gan mediki, gan vidējais personāls. Mums ir jāpalielina budžeta vietas. Kamēr mēs abi bijām kādreiz studijām tieši tā, gan arī vidējām personālam. Jo saprotiet, pēc 10 gadiem mums iespējams būs nauda, iespējams būs slimnīca, mēs ārstēsim paši sevi. Paskatiet uz vecuma cenzu, kas šodien ir medikiem, viņi ir pirms pensijas vecumā. Un Edmunda
kungs zina, ka mēs abi bijām Rēzekne domas deputāti. Mēs bijām tie, kas devām visiem gan stipendijas, gan piedāvājām dzīvokļus, lai tie mūsu Latgales studenti spētu. Viņiem būtu līdzekli studēt Rīgā un pēc tam arī atgrieztos. Jo šodien izbrauciet pa laukiem, tuvākais ģimenes ārsts ir 20 km. Pa kādu medicīnu mēs runājam? Ja divas nedēļas atpakaļ žurnāls Medikus nopublicēja, ka Latvijā 5000 cilvēku nomirst tikai tāpēc, ka viņi nav sasnieguši ārstu. Jā, vai tas ir normāli? Vairāk studentu mācīsies augstskolā, ģimenes ārsts gluži tuvāks nebūs. Būs, jo šodien tie, kas arī pabeiguši ģimenes ārsti, viņi stāv rindā, palikt Rīgā, bet uz laukiem nepaliek, tāpēc, ka viņiem tur nav nekāda atbalsta. Tur jābūt atkal citam atbalstam, lai šos jaunos speciālistus varētu kaut kā piesaistīt lauku reģionu. Gan augstskolām, jā. Gan ģimenes ārstiem. Jā, un mums ir jāpadara atkal šī profesija prestiža. Un arī finansējums. Kāpēc mēs esam trīsreiz nabadzīgāks finansējums nekā Lietuva un Ingaunija? Es nezinu, tur tā kaut kāda mistiskā koalīcija neļauj ministram palielināt finansējumu. Kur mēs ejam? Mums ātri nebūs ne armijas, ne arī cilvēki. Viļņkungs, kam jūs jautāsiet? Es uzdošu savu jautājumu tomēr ZZS pārstāvi Meļņakungam, jo man nebija skaidra atbilde par jūsu premjera kandidātu. Pirmkārt, jau jūs kā ZZS jau šobrīd māna tautu savā nosaukumā atstājot vārdu zaļo savienība, jo zaļo pie jums vairs nav Latvijas zaļā partija apvienotajā sarakstā. Vienīgais jūsu, tā teikt, džokers ir jau pieminētais Lemberga kungs, kas ir mūžīgais premjera kandidāts, un jau šobrīd ir skaidrs, ka ZZS nebūs nākamajā koalīcijā pēc būtības. Meļņakungs, vai jums nav žēl pašam savas vēl jauna politiķa karjeras, jo jūs jau šobrīd esiet iestājies aktīvi, darbojoties pēc būtības bankrotējošā politiskā projektā un esiet, var teikt, pārdevies Lembergam? Es gribētu tos jautājumus, kur un kam es esmu pārdevies un kur, kas man ir samaksāts, ja jūs tādu apgalvojumu sakat. Bet pa plauktiem runājot, Zaļo un Zemnieku savienība, tas ir mūsu tāpat ir palikuši arī bioloģiskie lauksaimnieki, kas, man liekas, ir ļoti zaļi domājoši. Un es īsti nesaskatu nekādas problēmas tajā visā. Un arī mēs esam, tas ir mūsu pamatu uzstādījums. Tad bija jāsaucās bioloģisko un zemnieku savienību. Nu, es atvainojos nosaukumu, mēs katrs pats izvēlamies. Gan jau, ja jautātu tāpēc jūsu viedokli. Tāpēc es saku, mānaties. Es neredzu, kādā mēs mānamies. Jūs atstājat nosaukumā zaļo savienību, bet zaļo pie jums es nav. Es arī jums izskaidroju, kāpēc zaļo. Tāpēc, ka mums arī biedri ļoti daudz bioloģiskās saimniecības, kas ir zaļi domājuši. Jā, tad nevis zaļie un zemnieki, bet zaļie zemnieki. Zaļie un zemnieki, nu, jo tur arī dalās. Ir zemnieki, kas ir konvenciālie, un ir bioloģiskie zemnieki, kas ir tīri zaļie. Zaļie, sarkani un citu krāsu. Runājot, man liekas, par Aivaru kā kandidātu un par vai ZZS ir bankrotējis, to nenoteiksiet ne jūs, ne viens no šeit, bet to noteiks vēlētājs un vēlēšanu rezultātu. Un tad arī mēs pēc vēlēšanām arī skatīsimies, kurš ir bankrotējis un kurš nav. To mēs tiešām skatīsimies. Vēl Krišāna kungam ir jautājums. Krājumā. Jā, man pieklēba prasa uzdot jautājumu Teirumnieka kungam. Šis jautājums tiešām arī mani ļoti interesē. Latgale ir ļoti vajadzīgi izglītoti cilvēki. Mēs redzējām pirms 4 gadiem, 5, 6, kā attīstījās gan Rēzeknes augstskola, gan Daugavpils. Tur bija liels pieplūdums. Arī Latgales studentu skaits tur bija ievērojami pieauga ar katru gadu, jo nebija jābrauc uz Rīgu, un tur bija mazākas, mājas tuvāk, mazākas izmaksas. Šodien, šogad ir tā, ka tur jau pietrūk studentu. Mēs zinām, kādi bija sasniegumi gan Daugavpilī, arī tādā Eiropas līmenī. Kas notiek? Kāds jautājums, var palīdzēt? Teirumnieku kungs ir bijušais rektors, es gribēju zināt, kas notiek izglītībā ar augstskolām Latgalē. Kā viņš to komentē, kāpēc tā? Nu jā, izglītībā, kas notiek, tur būtu izglītības un zinātnes ministrei varbūt patiešo jāuzprasa, bet tas, ko jau iepriekš arī minēju, mums tiešām reģions, lai attīstītos augtu, mums ir nepieciešams kvalificēts, izglītots darbinieks, darba ņēmējs un arī darba devējs. Un šobrīd, raugoties no esošās situācijas, ir tās problēmas, kad nu, var redzēt, kad studējošo skaits tiešām krītas, un tas kritums
Manuprāt, ir sadalāms uz vairākām pozīcijām. Pirmais tās ir reklāmas, jeb darba devēju tiešās intervences trūkums, kad viņi uzrunā potenciālo studējošo vai attiecīgi arī vecākus, jo šobrīd tā tendence, kas ir bijusi, kad labāk braukt studēt uz Rīgu vai arī ārpus Latvijas, tomēr ir ar savu tādu uzvaras gājienu ejoša. Bet vietējais darba devējs ir tas, kurš arvien vairāk sāk uztraukties, kad viņam ilgtermiņā pietrūks tādu specialitāšu darbinieku. Bet tas nevarētu būt cēlonis tam, kādēļ studējuši. Nē, tas ir viens no, kas nedaudz tomēr arī, teiksim tā, Vācijas piemērs, katra pavalsts ir tā, kas cīnas par savu bērnu studējošo tur līdz beidzamajam organizējot caur pašvaldības vai lokālajām ministrijām izstādes, popularizējot studiju programmas tādā veidā un tā tālāk. Mums kaut kādā brīdī tas jau kopš 90. Gadiem ir iestājies, kad katra augstskola ir tā, kas cīnas pati par sevi. Tas ir novedis pie tā, ka mums nav tās sinerģijas sazobes starp uzņēmēju organizācijām, starp pašvaldību un tāpatās arī starp izglītības sistēmu. Augstskola nav padarījusi pievilcīgu studēšanu tajā? Ne tikai šobrīd, ja mēs raugāmies no RTA un tāpatās DU puses, mēs esam abas ļoti nokomplektētas laboratoriju ziņā augstskolas, kur tiešām tam pašam bērnam būtu prieks mācīties, un arī programmas ir ļoti konkurētspējīgas, bet iespējams tas reģionālais princips, kad gribas tālāk no mājām, tomēr saglabājas, un tas ilgtermiņā ir problēma cēlonis, kādā veidā mēs noturēsim jauniešus reģionā. Es ceru, ka šeit saņemot atbildes jautājumu, kas notiek un kas tam iemesls. Ceru, ka arī jūs dzirdējāt tās atbildes, kuras jums bija svarīgas no politiķiem. RTV kanālā turpināsies priekšvēlēšana debates visu šo nedēļu katru darbdienas vakaru. Šodien izrunājām ar Latgales vēlēšanu apgabalu pārstāvjiem. Paldies jums visiem par dalību, bet tiekamies atkal rītvakar šajā pašā laikā.